Tā gan salikti sētiņās, gan saimnieku uzraudzībā ziņkārīgi lēkājot apkārt, Lutriņu skolas parka koku pavēnī silto laiku izbauda truši. Un kā nu ne, Lutriņu mazpulku vadītāja Gunta Romule kopā ar 5 mazpulcēniem iesaistījusies projektā Mazpulcēnu trušmīļu skola, kura mērķis ir ieinteresēt bērnu spētīt trušu šķirnes, apmetojumu, kā arī veicināt zināšanu apgūvu par trušu kopšanu, ēdināšanu un pārtikas krājumu sagatavošanu. Īsti šis projektiņš jau sākās marta brīvlaikā, bet 7. aprīlī mēs Rāmavā saņēmām šo skaistos brīnišķīgos trusiš no šķirnes trušu audzētājiem. Un liels paldies viņiem par šo dāvanu, jo bērniem uzdāvināja par velti, nebija jāmaksā par šiem trusīšiem. Pirmās teorētiskās un praktiskās iemaņas truškopībā bērni ieguva jau martā, seminārā, kas norisinājās Daugmalē. Papildus tam katrs bērns iekārtojas sev arī īpašu mapi, kur blakus materiāliem par truškopību glabājas arī ciltslietu dokumenti, pieraksti par vakcinācijām, apmetojumu, svaru un citiem novērojumiem. Paši bērni atzīst, ka trušu audzēšana ir grūts darbs, taču viss tiek padarīts ļoti atbildīgi un ar lielu prieku. No rīta, ka 5 aizēju pabaroju, kaut kur pa dienu izliek viņu saukā, pamīļoju, un tad vakarā atkal pabaroju un pamīlēju, un liek būri apakaļ. Vienreiz no rīta, ka piecēlos, eju barot trušu, skatos durtiņu celāšu tam trusu, un trusu mierīgi pa pļau pastaigājās. Tēvs ir Džimbo, māte Pūciņa, no pirmā metiena 3 bērni ir Dora, Lora un Lakijs, bet tiem maziem vēl nav izdomāt vārdu. Tagad vasarā ļoti daudz zāli viņi ēd, tad ir speciālā barība, tas ir kombikorms, graudi, burkāni, un tā, vībotnes dodam, nātrs, nu slotiņas, tas tā vairāk ziemā siens. Un tas brīvo laika aizņem, tad trušiem nodarboties atbildība ir vismaz pa kaut ko. Mums saviem trušiem ir vēl vetārsti, Anita Muižniec, zobi ir jaknieba viņiem, jau pareizs sakodiens, lai būtu nagi jāgriež. Jaķemē, liekā vilna, lai nebūtu. Ansim Kviesim gan truškopība nav sveša lieta, jo jau paša saimniecībā aug 23 truši, taču līdz ar dalību projektā jau esošajam pulciņam klāt nākuši vēl 12 mīluļi. Uz jautājumu, kā ar tik kuplu pulku tiek galā, Ansim atbilde nav ilgi jādomā. Aiziet pamīlē katru. Jāpamīlē, tad, kad nepamīlē, tad viņi grauž būrus kā traki. Pašā projekta sākumā no truškopiem saņemti 9, bet nu pulciņš savairojies līdz 55 trušiem. Šķirnes šeit ir vairākas: vācu sudrabotais, lielais gaišais sudrabotais, Jaunzēlandes sarkanais, gaišais sudrabotais, baltais un raibais auntrusis, kā arī Kalifornijas trusis. Mazpulka vadītāja ir gandarīta, ka trušu audzēšanai ir vairāki atbalstītāji. Paldies arī maniem mīļiem vecākiem, kas mums man palīdz, bērniem palīdz gan ar padomu, gan ar savām zināšanām, jo mēs jau tikai mācāmies, tāpēc jau mēs esam trušu skolā. Lutriņu mazpulcēni līdz šim ir vienīgie šie projekta pārstāvji no Kurzemes un plāno tajā līdzdarboties cik ilgi vien iespējams. Tieši tāpēc ziemas apstākļiem viss jau sen sagatavots. Pieaugušos trušus bērni pārdošot. Šobrīd mazpulcēni gatavojas izstādē Ķīpsalā, kur katrs trusis pēc dažādiem kritērijiem tiks novērtēts. Maruta Dene, Olofs Peršivics, Skrundas televīzija.